Re, viss ēters ir te! Jaundeju skate kļūs par latviešu dziesmu un deju svētku Kanādā neatņemamu sastāvdaļu. Šogad tajā piedalījās 26 horeogrāfi ar 27 dejām, kuras koncertā izdejoja apmēram 300 dejotāju no 16 deju kopām. Gan lieli, gan mazi no Kanādas, ASV, Īrijas un Latvijas. Dejotāju noskaņojumā bija jūtamas sacensības gars, jo skata būtībā ir deju konkurss. Jaunās dejas sešās kategorijās vērtē paši horeogrāfi un dejotāji. Savu favorītu izvēlējās arī skatītāji, aizpildot kopā ar programmiņām saņemtās balsošanas anketas. Tik daudz cilvēki, tik daudz skatītāji, ir ļoti liela atsauksme, es esmu jopriecīga. Jaundeju skates laureāti, kā arī skatītāju simpātijas balvas ieguvējs kļuva zināms dziesmu un deju svētku pēdējā dienā, kad Maple Leaf Gardens arēnā notika tautas deju lieluzvadums. Skatītāji savu simpātiju sadeva dejai svētku sēta, ko dejoja Daugavas Vanagu Toronto deju kopa Daugaviņa. Skatītāju pārpildītajā zālē svētku viesu apvienības rakstu raksta pavadījumā dejoja vairāk nekā 1000 dejotāju no 9 valstīm, vairāk nekā 40 deju kopām. Visas šīs dienas Toronto, ko mēs pavadām, ir tāda latviskuma vai latvietības svinēšana. Caur dziesmu, caur deju. Es personīgi šodien visvairāk novērtēju deju čīb, čāb, hopsā, hopsā, kur tur mazie lēkāji, vi bija kārtīgi samācījušies, turi mani cieši ciet, lai mums labi iet. Bija bišķiņ groti, bet labi bija. Super groti, bet bija bišķiņ jautri. Mēs zinājām, ka mēs to varam. Ārkārtīgi intensīvi, bez ēdiena un miega. Mazliet neticās, ka tas viss ir beidzies. Esam gatavojušies tik ļoti ilgi un reizēm grūti un tik noguruši šorīt. Un tā sajūta šobrīd ir tāds, kā wow, tas bija tik brīnišķīgi un tas bija tā vērts. Sajust latvietību, atgādināt sev, saviem bērniem, kā mēs piederam un vienkārši izdziedāt, izdejot savu latvietību. Es domāju, tā ir noteikti tā galvenā nozīme šeit visiem. Andra Ceriņa, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija no Toronto, Kanādā.